Sveicināti raidījumā Spriedara Delfi, Delfi TV un RTV ētrā studijā Andris Auzāns. Šī nedēļa nāca ar diezgan skaļiem un pamanāmiem notikumiem. Policijas specvienība ielaužas Baltic International banka ēkā, savukārt banku uzraugs aptur šīs bankas finanšu pakalpojumu sniegšanu. Tādēļ šodien raidījumā runāsim par šiem notikumiem, banku uzraudzību un situāciju finanšu nozarē kopumā, kā to ietekmē un ietekmēs inflācija un iedzīvotāju maksātspējas kritums. Šodien studijā finanšu un kapitāla tirgus komisijas priekšsēdētājs Santa Purgailis, sveicināti. Un finanšu nozares asociācijas valdes loceklis Jānis Brozovskis. Labdien. Labdien. Kāpēc finanšu un kapitāla tirgus komisijas lēmums tika pieņemts tieši tagad, ja bija zināms, ka bankai ilgstoši jau bija problēmas? Nu, uzraudzības procesā tā notiek, ka ir secīgas darbības, un tad pienāk tas brīdis, un tas brīdis ir tad, kad šie lēmumi ir jāpieņem. Ja? Un tas nav ne ātrāk, ne vēlāk, tas ir tieši tajā brīdī, kad ir nepieciešams pēc visiem mūsu uzraudzības plāniem. Bet lēmums tika pieņems ārkārtas sēdē, tā bija ārkārtas sēde? Jā, nu, tas ir tāda procesuāla darbība. Kārtējās sēdes ir ar kārtējiem jautājumiem, ja šis tomēr ir ekstra jautājums, ja kuru nav iespējams un nav vajadzības plānot un jau izziņot laicīgi, ja, tā kā tam būtiski nav nozīme, vai tā ir ārkārtas vai kārtējā sēde, bet jā, tas lēmums tik pieņemts. Vai komisijas lēmums praktiski nozīmē to, ka banka nekad vairs nevarēs savu darbību atjaunot? Nu, principā, kamēr bankas licences nav anulēta, ko šobrīd, kas ir procesā, jo mēs esam iesnieguši pieteikumu Eiropas centrālajai bankai šo licenci anulēt, ja kādas iespējas vēl pastāv, ja, tad gala lēmums ir licences anulēšanas lēmums. Ja, bet principā, teorētiski var būt tāda iespēja, var būt, bet praktiski nu, es neredzu tādu iespēju. Cik formāls vai cik nopietni, teiksim, Eiropas centrālā banka izskata šīs bankas licences jautājumu tagad? Eiropas centrālā banka pamatojas uz mūsu Finanšu kapitāla tirgus komisijas iesniegto pieteikumu, izvērtējumu. Protams, tas arī ir viņa process, jo viņi ir gala lēmuma pieņēmēji. Tas nav formāls process, tāpēc tas prasīs laiku. Un visticamāk, nu vismaz mēnesi vai pat vairāk, kad Eiropas centrālā banka arī ļoti rūpīgi izskatīs šo pieteikumu un tad pieņems gala lēmumu. Kā vērtēt šo situāciju kopumā? Tas ir normāls process? Ne visiem banku biznesā veicas? Nu, principā, lietojot jūsu terminoloģiju, jā, tas ir normāls process un nedaudz plašāk, varbūt paskatoties, burtiski nesen ir publicējusi arī Eiropas Banku Federācija apskatu par to, kādas mēs esam bankas Eiropā bijušas pagājušajā gadā, un banku skaita samazināšanās ir diezgan noturīga tendence Eiropā jau no šī gadsimta sākuma, teiksim, no 2002. Gada, kad bija vislielākais pīķis, kad bija visvairāk banku Eiropā, tā kā konsolidācija visu laiku notiek. Bet vai tā ir laba tendence šī konsolidācija, nu, veidojas tāda kā monopola bez mazē? Nu, teiksim tā, manuprāt, viņa nav ne laba, ne slikta, viņa vienkārši tāda ir, ko diktē dažādi apstākļi. Tā skaitā arī pieaugušās regulatorās prasības, tā skaitā biznesa vide, tā skaitā digitalizācija, protams, arī konkurence ar tā saucamajiem fintekiem. Tā kā nu, tā ir vienkārši situācija, ar ko mums visiem ir kopā jāsadzīvo. Vai veidojās monopoli? Nu, nav tāda liela monopolizācija finanšu sektorā, varbūt kā pat salīdzinot kā citos sektoros. Finanšu nozares asociācijas sniedz konsultatīvu palīdzību saviem biedriem, to varam arī dzen paskatīties uz ekrāna. Vai esat snieguši kādu konsultatīvu palīdzību arī Baltic International Bank, kas ir jūsu biedru sarakstā? Tajos ietvaros, ko mēs sniedzam visiem biedriem, tātad mēs strādājam komitejās, darba grupās, un, protams, tur tiek pārunāti jautājumi, kas kādiem biedriem ir aktuāli, bet pozīcija jau vienmēr ir nav kāda viena biedra, bet tā ir visu kopējas industrijas pozīcija. Vakar skatījos jūsu mājaslapu, Baltic International Bank bija jūsu biedru sarakstā. Šodien skatos, un to varam paskatīties uz ekrāna, šī banka sarakstā vairs nav izslēdzēta? Baltic International Bank, es gribētu teikt tā, ka rīkojās laicīgi un atbilstoši, kā vienmēr ir kā rīkojās atbildīgi mūsu biedri vienmēr. Nonākot šādās situācijās, viņi vienkārši paši pieņem lēmumu par izstāšanos, un kolēģi no Baltic International Bank
arī rīkojās tāpat. Tā kā liels paldies viņam par to, viņi vakar izstājās no asociācijas. Nu, logo gan vēl jūsu mājas lapā pirms brīža vēl bija palicis. Nu, sarakstā vairs nebija. Mājas lapa tehniski. Jā. Es saprotu, ka tas viss ir procesā. Man liekas, logo vairāk arī nav. Ļoti iespējams, ka šajā brīdī vairs nav. Policijas ielaušanās bankas ēkā un bankas darbības apturēšana notiek gandrīz vienlaikus. Jūs esat teikusi, ka tā ir tikai sakritība, tad jums tiešām nebija informācijas, ka būs kādas policijas darbības bankā? Mēs bijām informēti apusēji par to, kas notiek pie mums un kas notiek policijā, bet šīs darbības nebija nekādā veidā saskaņotas. Ja? Tā kā mēs tāpat kā ļaujam darīt tiesību sargājušām institūcijām savu darbu, tā arī viņi ļauj darīt mums savu darbu. Ja tik cik vispār informācijas kaut kāda apmaiņa ir iespējams starp iestādēm, tik daudz tā arī notika. Jūs preses konferencē sacījāt, ka jums nav informācijas, par ko policija sākus kriminālu procesu, bet vai tad nu, banku pārkāpumiem nav jābūt banku uzrauga uzmanības lokā, vai arī policija gluži vienkārši ne visu drīkst jums teikt? Policija ne visu drīkst mums teikt, un mums ir tāpat faktiski informācija par kriminālu procesu, kas izskanēja arī mēdījos, ko pēc tam arī komentēja, bet, nu, protams, kaut kāda nojausma jau rodas. Bet šobrīd ir kaut kas vairāk nekā nojausma? Nē, un šobrīd mēs joprojām ļaujam policijai darīt darbu. Cik es zinu, tad joprojām notiek darbības bankā. Un paralēli arī mūsu pilnvarnieki ir tur, lai efektīvi strādāt, lai iespējams ātri varētu uzsākt garantētās atlīdzības izmaksas. Ja? Tā kā šeit arī ir vajadzīga sadarbība, ja, lai viens process nekaitētu otram. Bet jūsu interesi un policijas interesi par to, ko banka ir darījusi, nepareizi, tad tomēr mazliet atšķiras vai tomēr kaut kā pārklājas? Nu, tās principā atšķiras, ja, jo tie lēmumi, uz kuriem mēs bāzējam savu lēmumu apturēt bankas darbību, kas aizsākās ar šo te atzīšanu par tādu maksājumu iestādi, kas ir nonākusi grūtībā vai nonāks, un tad attiecīgi nenoregulējumu, tas viss jau ir. Tas nav vienas dienas lēmums. Ja, tad jau vairākus jau mēnešus mēs ļoti intensīvā uzraudzības procesā vērojām, bijām ļoti ciešā saziņā ar banku. Ja, un tas nav tā, ka mēs pirmdien atnācām un pēkšņi nolēmām. Policijas ielaušanās bankas ēkā tas viss izskatījās tā nu, mazlietiņa ar šova elementiem, vai jūsprāt ņemot vērā to, ka nu, viss, kas saistīts ar finanšu sektoru, ir mazliet arī dzen sensitīvs, vai policijai nevajadzēja rīkoties maķinīt mierīgāk un klusāk un nepamanāmāk? Nu, ziniet, mācīt, kā policijai rīkoties, neesmu tik kompetents, bet laikam pilnīgi atklāt var teikt, ka mēs dažādos formātos jau arī runājam ar tiesību aizsardzības iestādēm un varbūt nevis par šo konkrēto gadījumu, bet arī citos gadījumos mēs vienmēr esam aicinājuši, ka nu, jārīkojās ļoti proporcionāli un atbilstoši, jo tas viss jautājums jāskata nu, tādā plašākā kontekstā, ko jūs pareizi minējāt. Bet par šo konkrēto gadījumu noteikti jājautā pašiem kolēģiem no policijas. Bet mēs jūsprāt, bija proporcionāli un atbilstoši? Nu, man grūti pateikt, es nezinu. Ja jūs man tā kā cilvēkam jautājat, nu, man vispār nepatīk, ka stiklus sit, jā. Nu, tas ir vienīgais, ko es varu pateikt. Jo tas arī ir īpašums, vai ne? Arī, nu, arī no tāda aspekta. Nu, pirmkārt īpašums, otrkārt, nu, noteikti var rīkoties arī bez stiklu sišanas. Protams, ja ir kaut kāda apstākļa, ka stikli jāsit, nu, tad tur ir jāpieņem lēmums. Vai šie, tie bija te? Nezinu, diemžēl. Te arī skatītāji jautājums, nu, viņam arī dzen ir savs tā kā komentārs, kādu mērķu vārdā jūs esat aizvēruši un turpināt aizvērt Latvijas bankas. Apsūdzībās par iespējumu noziedzīgi iegūt līdzekļu legalizēšanu lielās Latvijā pārstāvētās bankas ir samaksājušas Eiropā katra aptuveni 10-15 reizes lielākas soda naudas, kā Latvijas banku sektors vispār kopumā ir. Un nekas šīs bankas Eiropā nav aizvērts šādi. Secina skatītājs. Ko varat atbildēt, kāpēc, nu es pārformulēšu, kāpēc mazās bankas aizveram, bet lielās maksā sodas un strādā? Tas ir ļoti
kā saka, proporcionāli. Ja? Un, kā es teicu, nevienmēr un arī šī gadījumā banka netiek aizvērta tikai tāpēc, ka ir kaut kāds viens pārkāpums. Ja, ja pārkāpums, kā jūs sakat, piemēram par sodiem, un šie sodi ir pēdējie lielākie izskanējuši tieši finanšu noziegumu novēršanas jomā, ja mēs redzam, ka jā, darbības ir bijušas neatbilstošas, par ko arī ir piemērots sots, ja, tad attiecīgi redzam, ka banka ir atzinusi savas kļūdas, ir izveidojis mehānismus, kas ļauj nākotnē šādas kļūdas nepieļaut. Ja? Un tālāk turpināt darbu, nodrošināt visus rādītājus un strādāt. Ja? Bet šī gadījumā ar mazākām bankām ir tā, ka ir kaut kāds apstākļu kopums. Ja? Un šeit varbūt var lietot terminoloģiju, ko mēs šobrīd labi varam novērot saistībā ar futbola spēli. Tātad nevienmēr uzreiz ir sarkanā kartīta noraidījums. Ja? Tātad ir sots, ir vēl kāds sots, ja? Tad ir dzeltenā kartīta, un tad beigās tikai, ja ir ļoti traki, tad ir sarkanā kartīta noraidījums. Ja? Tādā kontekstā arī mums ir jāskatās uz to, kā mēs, kā uzraugs, šobrīd pieejam attiecīgi sots, ja mēs saprotam un kopīgi mums ir plāns ar banku nozari, ar konkrēto tirgus dalībnieku, un mēs kā uzraugs varam teikt, ka jā, izpildot šos nosacījumus, banka var turpināt strādāt, jā, lūdzu. Ko var teikt par šo skatītāju jautājumu, ka lielās bankas maksās sodus un strādā, bet mazās teiks laiks? Nu, par skatītāju jautājumu var teikt to, ka ja mēs paskatāmies tādā plašākā Eiropas kontekstā, tur arī ir ne tikai mazās un ne tikai vidējās ir aizgājuši no tirgus. Tur dažādi apstākļi kopumi, kā tika minēt. Es domāju, ka mēs nevaram teikt, ka kaut kādā veidā tur lielākās savādāk un tās savādāk. Protams, izvērtējot visus tos aspektus, es domāju arī, kad tiek lielajām bankām startautiski, laikam Danske banka tikko kaut kāds 2 miljārdus dabūs maksāt. Tur jau tiek ņemt vērā arī visi tie aspekti, kā viņi strādās, kur strādās, kāda ir uzrauga sadarbība, tas, ko te Purgājas kundze minēja. Par ko šāds 2 miljārdi milzīgs? Nu, par to viens no lielākajiem iemesliem ir par tiem notikumiem, kas bija Igaunijā ar Danske banka arī iesaisti. Šajā noziedzīgā ceļā iegūt līdzekļu legalizācijā, un tur vēl viņiem ir pārmetumi par to, ka viņi ir arī atzinuši to, ka viņi būtībā ir snieguši nepareizi informāciju gan ieguldītājiem, gan arī savām uzraudzības institūcijām Amerikas Savienotajās valstīs un Dānijā. Tā kā tas ir ļoti būtisks sots, tā kā es domāju, mēs tā nevaram teikt, ka tikai mazās vai tikai lielās. Nu, tieši tā, un uzrauga darbs ir primāri aizsargāt noguldītāju un ieguldītāju intereses. Ja? Un tas sabiedrības ietekmes izvērtējums arī ir viens no ļoti svarīgiem aspektiem mums pieņemot šādus lēmumus. Ja? Un vēlreiz atkārtošos, tas ir daudz un dažādu faktoru kopums. Ja? Tas nav tikai pārkāpums vienā konkrētā jomā. Šeit mēs runājam, ja banka ir jāslēdz, protams, var arī pieņemt lēmumu slēgt banku, pamatojoties tikai uz vienu aspektu, kā piemēram noziedzīgu līdzekļu legalizācijas novēršanas pārkāpumi. Ja? Arī tādi ir bijuši gadījumi. Bet kopumā faktiski ir pasākumu kopumi, kas sabiedrības interesēs, tomēr ir labāk šo banku slēgt. Runājot par sabiedrības interesēm, tad kāda būs šīs bankas finanšu pakalpojums sniegšanas pārtraukšanas ietekmus pārējo finanšu sektoru un stabilitāti tieši nulle? Praktiski nekādi, jā. Klientu skaits ir neliels, noguldījuma apjoms arī, protams, proporcionāli neliels. Līdz šim tā bija desmitā mazākā vai lielākā banka Latvijā, ja salīdzinoši tiešām nekāda ietekme, un to mēs arī novērojam, ja. Ļoti mierīgi klienti nekur nedrūzmējas. Ja? Mums ir atvērta zvanu līnija, mēs mierīgā rindas kārtībā varam apkalpot, atbildēt uz visiem jautājumiem. Informācija ir pieejama, mēs redzam, ka tiešām ietekmes nav. Vai piekritat, ka ietekmes nav un nebūs? Nu, teiksim tā, es zinu arī, ka visiem uzraugiem, kas strādā uzraudzībā, nu, visiem šķiet, ka ir baigi vienkārši banku aizvēt. Ja? Nu, visi ir cilvēki, visiem sirds par to sāp. Protams, ka man arī vēl jau vairāk sirds sāp par saviem biedriem, kolēģiem un tā tālāk. Tā kā
tik, nu, es tā nevaru tā emocionāli abstrahēties no visu šī. Bet, protams, ka, ja mēs runājam tādā globāli un pa finanšu ietekmi, tad, jā, nu, šīs bankas, šīs status, kas ir tagad, nu, viņš nekādā veidā neietekmē kopīgo ne noguldītāju situāciju, ne vēl jau vairāk visu finanšu sistēmu kopumu. Kas bija šīs Baltic International Bank vidusmēra klients? Nu, ne jau parasts darba ņēmējs ar vidusmēra algu. Tur bija nu, īpašnieku, varbūt kādi draugi, miljonāri vai nu, kāda tur bija tā klientu kompāna? Jūs zināt, protams, atsevišķus klientus mēs nekomentēsim, protams, bet kopumā tiešām bija diezgan raips tas klientu loks, sākot no daļēji bija gan juridiskas personas, gan fiziskas personas, apmēram līdzīgās proporcijās bija rezidenti un nerezidenti, ja, tā kā, nu, diezgan raips tas klientu skaits bija, jā. Bet arī tai skaitā jūs pieminētie arī vidusmēra cilvēki. Tomēr bija, jā. Bet vienai lielai daļai klientu bankas konta atlikums ir nulle, tātad. Jā, tas nozīmē, ka jau vairākus gadus tur nenotika nekādas darbības, ja, un faktiski varbūt no kaut kādiem vecākiem laikiem tas konts ir palicis, ja, neaktīvs, tā kā, nu, jā. Garantēto atlīdzību izmaksa, cik daudzi nesaņems visu naudu? Tas ir ļoti neliels procents. Ja tur ir atsevišķa likumā noteiktā kārtībā, kuras ir tās institūcijas, kas nesaņem, bet tas ir tiešām tur pāris klienti. Finanšu un kapitāla tirgus komisija šogad bija plānojusi 14 pārbaudes bankās. Vai tās visas ir veiktas vai vēl turpinās? Praktiski visas ir veiktas. Man liekas, ka viena vai divas vēl ir noslēguma stadijā. Tagad arī mēs tiešām pilnībā būsim izpildījuši savu mērķi, sasnieguši. Un kā jūs redzat un dzirdat, tad faktiski no visām šīm pārbaudēm, kuras nav tikai finanšu noziegumu novēršanas jomā, tās ir pārbaudes pa, nu, pa visu perimetru plaši, par dažādiem riska vadības mehānismiem. Tur pārsvarā ir laba situācija, ir nepieciešama varbūt kāda neliela uzlabojuma, ja? Un tikai ļoti atsevišķos gadījumos šīs te pārbaudes rezultēs ar kādiem tur soda mehānismiem vai kaut kādiem ierobežojumiem darbībās vai kādiem citiem uzraudzības instrumentiem, kas tiek piemēroti. Ja? Tā kā labā ziņa ir tā, ka pēdējo gadu laikā banku situācija bankās un tās, kas, ko mēs redzam caur šīm pārbaudēm, ir būtiski uzlabojusies. Ja, ja agrāk jūs atceraties vēl pāris gadus atpakaļ, kā uzraugs iegāja saucamajā AML pārbaudē, ja, tā uzreiz tad tur bija skaidrs, ka nāk sots. Ja. Šobrīd tāda situācija nav, ja mēs dzirdam tikai par atsevišķiem gadījumiem. Vai šobrīd no šim 14 pārbaudēm vai tiek apsvērti kaut kādi soda mehānismi šobrīd? Bankā. Šobrīd tas, kas ir izskanējis publiski, tas ir. Šobrīd nekas vairāk nav mūsu dienas kārtībā. Jā. Baltic International Bank bija ilgstošā uzraudzībā. Ko tas sevi ietver? Ko nozīmē šī ilgstošā uzraudzība? Ar ko tā atšķiras? Ilgstošā pastiprinātā uzraudzībā. Jā. Jā, ilgstošā uzraudzībā ir visas bankas, jo mēs viņus visu laiku katru dienu uzraugam. Bet pastiprinātā uzraudzība nozīmē to, ka faktiski jau no 17. Gada šī banka nespēja atjaunot pelnītspēju. Tas nozīmē, ka nepārtraukti banka cīnījās, lai, kā saka, noturētos uz ūdens. Ja? Tad kapitāla pietiekamības rādītāji visu laiku bija tuvu tam, ka tie tiks, nu, netiks izpildīti. Tāpat tās bija dažādas situācijas ar akcionāriem. Ja? Banka jau gadiem nespēja atnest un noprezentēt un ieviest dzīvotspējīgu stratēģiju. Ja? Biznesa plāni tika kaut kādi radīti, bet tie nekādā veidā netika ieviesti un nerealizējās. Ja? Tā kā, nu, tas ir tāds biznesa, varbūt nepareizu, neprofesionālu biznesa lēmumu kopums, kopā ar nespēju tomēr piesaistīt ilgtermiņa tādus spēcīgus akcionārus, kas ir gatavi banku atbalstīt ar kapitālu. Ja, tā kā atkal vairāku faktoru kopums, kas beigās noved pie neveiksmīga biznesa rezultāta. Vai piekrītat, ka tiešām neveiksmīgs biznesa rezultāts? Nu, kā saka,
lietojot jūsu futbola terminoloģiju, nu, diemžēl rezultāts ir uz tablo mums šoreiz. Bet, nu, katrā ziņā, ja, cik mana pieredze, nu, skaidrs, ka viens no lielākajiem un galvenajiem jautājumiem jau ir kapitāls un akcionāri. Un tas ne tikai Baltic International, bet tas vienmēr ir ļoti sarežģīts un grūts process to izdarīt, jo ir atšķirībā varbūt kā no citiem biznesiem, tad mūsu regulētajā biznesā, ne tikai bankās, ir nu, ļoti paaugstinātas prasības pret akcionāriem. Runājot par šo ilgstošo uzraudzību, cik vēl bankas ir šajā ilgstošajā uzraudzībā? Nu, kopumā no banku sektora tādā īpašajā uzraudzībā ir vēl pāris bankas, kuras uzsāka šo biznesa transformācijas ceļu, un mēs redzam, ka nu, vēl līdz galam mēs nevaram teikt, ka tas ir pilnībā izdevies. Ja? Bet šī sakarā es gribētu teikt, ka... Tas ir lielas vai nelielas bankas? Tas nav lielas bankas, noteikti. Nē, un šeit atkal gribu izmantot iespēju uz pozitīvas nots uzslavēt atkal tās bankas, kuras tiešām ir būtiski ieguldījušās, lai šo nišu atrastu, lai ilgspējīgu stratēģiju ieviestu, un mēs redzam, ka tas notiek. Ja? Un tāpat tās jāuzsaka ir arī tās mazās bankas, kuras... Faktiski pašas nolēma, ka atzīt, ka tas transformācijas ceļš nav izdevies, un diemžēl nu, ir jāturpina kaut kādā citā veidā šis bizness, kas nav saistīts ar bankas licenci. Ja? Mēs redzam ļoti labus dažus piemērus, kad piemēram pēdējā bija privāta banka, kas pilnībā nodeva industri bankai visus savus klientus un pati nolēma tā atteikties no bankas licences. Ja? Tāpat ir Expo banka, kas apvienojās ar Signet. Ja? Regensis banka, kas vienkārši arī nolēma pārtraukt sniegt šo bankas pakalpojums licencētus. Ja? Un tas viss notika mierīgi, bez šādiem gadījumiem. Un tas ir tas, ko mēs arī kā uzraugs sagaidām, ka arī banka atbildīgi pati pret saviem noguldītājiem un akcionāriem nu, pieņems šos lēmumus attiecīgajā biznesa ciklā, saprotot, nu būs vai nebūs. Ja? Uz ekrāna šobrīd varam paskatīties datus par rezidentu un nerezidentu noguldījumu īpatsvaru Latvijas banku klientu vidū. Šāda situācija bija 2014. Gadā, kad nerezidentu īpatsvars bija lielāks, un šāda situācija ir šobrīd nerezidentu noguldījumu tomēr paliek, lai gan krietni mazāk apmērā. Kāda šobrīd ir vispār nerezidentu interese būt par Latvijas banku klientiem, zinot, ka viņi noteikti ir tā teikt zem lupas? Nu, pirmkārt, man liekas, tur tajos nerezidentos ir arī uzņēmumi, kas darbojās Lietuvā un Igaunijā. Tie ir arī daudz uzņēmumi, kas ir mūsu pašu uzņēmēju meitas uzņēmumi. Man liekas, ka interese jebkuram rezidentam, un tā ir arī Eiropas nu, ja teiksim, lielākā uzstādījuma banku savienības viens no mērķiem, ka es varu justies drošs, pasargāts un labi apkalpots, neatkarīgi no tā, kurā Eiropas bankā es apkalpojos. Tā kā nu, jebkuram arī nerezidentam mums ir... Sāksim ar to pozitīvo un beidzot noti. Mūsu banku sektors ir ārkārtīgi digitāli labi attīstīts, labi nodrošina finanšu pakalpojumus, un ja vien tam nerezidentam ir kaut kāda arī, sauksim, biznesa vai ārvalstu ieguldītājiem, tā labāk teikt, ir kāda biznesa interese šajā mūsu reģionā, Baltija un tā tālāk, tad es tikai varam priecāties, ka viņi izmanto mūsu finanšu sistēmu. Vai banku uzraugu skatījumā nerezidenti joprojām ir tā lielākā riska grupa, kas nu, teoretiski varētu veikt dažādas pārkāpumus? Tā nevar teikt. Protams, ka atkal paturpinot Brazelska kungu iesākto, ja, nerezidenti arī iedalās divās kategorijās. Ir Eiropas rezidenti, kas arī kaut kādā mērā nokļūst tajā nerezidentu klasifikācijā, bet ja mēs runājam par trešo valstu pilsoņiem vai kompānijām, tad Latvijā šobrīd tikai 6,4% no kopējiem noguldījumiem ir šiem te trešo valstu pilsoņiem. Un tiešām nav tā, ka visi arī šie
trešo valstu pilsoņi ir uzreiz uzskatāmi par augstu riska klientiem. Mums ir ļoti skaidri izdota mūsu normatīvojas noteikumos, ļoti skaidri pateic, kādas ir pazīmes klientam, lai tas tiktu klasificēts kā augsta riska klients. Ja? Jā, nerezidents ir viena no pazīmēm, bet ja tam ir biznesa skaidrs ekonomiskais pamatojums, ja, ir skaidrs, kāpēc viņš ir Latvijā, kāpēc viņš izmanto Latvijas finanšu sistēmu, protams, ka tas risks uzreiz mazinās. Bet vai nebija kādreiz tā, ka mēs pavisam gribējām no nerezidentiem tikt vaļā Latvijas bankās? Nu, man liekas, tāds uzstādījums nulles nerezidentu biznesa nekad nav bijis. Ja? Tas tiešām bija tajā 14. 15. Gadā, kad nerezidentu noguldījuma apjoma depozīti bija par kārtu vēl lielāk nekā rezidentu, kas principā nav normālas tādas sabalansētas finanšu sistēmas pazīme. Ja? Tāpēc, un protams, mēs arī redzējām, kādus riskus tas pēc tam radīja Latvijas finanšu sistēmai. Tāpēc, protams, ka viens no uzstādījumiem tajā deriskinga procesā bija apzināt, kas ir šie nerezidenti, kāpēc viņi ir Latvijā, ja? Un, protams, izvairīties no tādu nerezidentu apkalpošanas, kas, piemēram, ir tā saucamās čaules kompānijas, ja? Kas šobrīd ir arī likumu aizliegts tādas apkalpot. Uz ekrāna šobrīd varam paskatīties Finanšu nozares asociācijas publiskotos datus par krāpšanas gadījumiem, kuros bijuši iesaistīti četru lielāko banku klienti. Tātad varam runāt par izkrāptiem miljoniem. Vai šajā jomā situācija uzlabojas, ņemot vērā, ka cilvēki tomēr par visādiem krāpšanas veidiem tiek arvien plašāk informēt arī bankas informēt? Mm-hmm. Jā, paldies. Nu, šeit ir rezultāti pa pagājušo gadu. Mēs jau esam arī publicējuši par šogad. Tur nu, skaitļi nedaudz savādāk. Piemēram, realizētie ir 10,8, bet nu, tas arī tūl tam gadam. Un nerealizētie ir 4,8. Jāsaka tā, ka mēs ar šo lietu ļoti cīnāmies un ļoti saskaramies. Un, protams, ir uzlabojumi, bet tā... Kā jūs redzat, arī viss tā statistika, diemžēl, joprojām, es domāju, ir tā no tā, kas var mūs apmierināt, neskatoties uz to, ka mums ir izdevies arī vairākas varbūt novērst, joprojām ir daudzas tās krāpšanas, kur mūsu klienti paši akceptē maksājumus. Telefona krāpšana, tur mums burtiski vakardien nācām ārā, ir liels lūgums visiem, kur ir iespēja vai arī izmanto internetu uzlikt ugunsmūri. Kas ir pieejams, ko ir izstrādājuši kolēģi no CERT. Otrs, mēs ļoti sadarbojamies ar telekomunikāciju operatoriem un arī ar viņu regulatoriem, un ir būtiski viņu iesaist gan Latvijā, gan arī vispār Eiropā, jo tā vieni paši mēs ar telefonu krāpšanu vai nu finanšu iestādes vai pat kopā ar tiesību aizsardzības iestādēm mēs galā netiksim. Un vēl kas ir būtiski, pašiem klientiem ir jābūt ārkārtīgi uzmanīgiem. Un tas jāizmanto. Un kas vēl uztrauc, jūs redzat investīciju krāpšanu, pilnīgi, kā saka, sirds sāp par to, ka ir ieguldīts šādās lietās pilnīgi garām, un mums ir gadarīt, mēs pat mēģinām atrunāt visādi, ja, gan mēs, gan regulātors. Diemžēl cilvēki redz tikai skaitļus, kā viņi nopelnīs, un pēc tam viņi paši jūtās apkrāpt. Tā kā šī ir viena lieta, kur mēs būtiski zaudējam līdzekļus, un tāpēc visiem klientiem esiet ļoti uzmanīgi, un ja mēs sakam, jūs apkalpojošā banka, ka tur nevajag to darīt, nu, nevajadzētu mums saņemt atbildes, ziniet, jūs negribat, lai es nopelnu pie jūsu konkurenta. Ja? Vai regulātors var ko darīt, lai tā situācija tomēr šajā jomā uzlabotos? Mēs tiešām daram daudz, jā. Un mēs esam tajā darba grupā kopā jau ar nozari, ar nozars asociāciju, ar tiesību sargājušiem institūcijiem, ar visiem šiem iestādēm, kas ir, ko jau Brazauska kungs minēja. Bet tas, ko mēs darām vairāk, ir tieši strādājam pie finanšu pratības jautājumiem, jo šis iet roku rokā ar cilvēku finanšu pratību. Un mēs kā koordinējošā iestāde jau šobrīd jau Latvijas bankas personā
mēģinam saprast, kas vēl pa kādiem kanāliem, kur mums ir jāstaprina cilvēku zināšanas, lai neviens, nu, lai turpmāk mazāk iekristu šādās lamatās. Jo faktiski, kā jau Brazovs kungs teica, ir ļoti grūti tehniski izķert, ja cilvēks pats labprātīgi apstiprina internetbankā maksājumu, ievada visus savus autorizācijas līdzekļus, Nu, to nevar. Ja? Protams, mēs esam runājuši arī ar bankām, kādā veidā arī tās saucamās monitoringa sistēmas strādā, kur tādus varbūt paziņojums ātrāk var izķert, kur parādās klientam netipiskas darbības. Ja? Bet arī mēs esam nonākuši pie tā, ka banka zvana klientam un saka, jūs tiešām gribat to darīt? Un klients atbild, jā. Jā, es apstiprinu, es gribu ieguldīt tur naudu. Ja? Un neko nevar ne baņķieris izdarīt, ne uzraugs. Ja? Ja tā ir labprātīga. Labprātīgi atsakās no savas naudas. Tieši tā, jā. Un tas tāpēc es saku un gribu uzsvērt, ka finanšu pratība ir viena no svarīgākajām atslēgām, lai šo te krāpniecības jomu aizslēgtu. Kiberdrošība šobrīd aktuāls jautājums Krievijas agresijas dēļ. Vai varam uzskatīt, ka bankas šajā jautājumā ir nodrošinājušās par visiem 200%? Nu, 200% tur vēl maz ko, laikam nekur nav tādas, ja, bet nu, es gribētu teikt, ka mēs esam ļoti gatavi pret visiem kiber uzbrukumiem un atkal te jāatgriežas. Mums ir laba sadarbība gan ar mūsu uzraugiem, gan ar telekomunikāciju uzraugiem, gan ar to pašu certu, gan tiesību aizsardzības iestādēm. Tā kā, jā, uzbrukumi, tā jau nav noslēpums, viņi notiek praktiski pastāvīgi, DOS uzbrukumi, nu, ziniet, nu, jāsaka, pat laikam neesat neko manījuši, bet tas nav ne tāpēc, ka tā ir paveicies, bet tas ir tāpēc, ka tās sistēmas ir uzstādītas labas. Vai tieši ar šiem uzbrukumiem ir saistīts tas, ka laika pa laikam ir pārtraukumi internetbanku darbībā? Nu, tur vairāk, laikam, uzraudzības iestādes zinās, kāda ir iemesla, nu, nevienmēr tā. Tas jāsaka, ka mēs, protams, arī redzam, ka notiek šī DDoS uzbrukumi, kuras bankas ļoti veiksmīgi atvaira, bet jāsaka tiešām, ka tie pārtraukumi darbībās, kas ir novēroti pārsvarā, ir kaut kādas iekšējās operacionālās problēmas. Piemēram, ja ir atjauninājumi palaisti kādās no pamatsistēmām un kaut kas nedaudz nogājis greizi. Ja? Un tos mēs arī ļoti, ļoti skrupulozi monitorējam, skatāmies, lai nākamajā reizē tomēr klienti netiktu ietekmēti, ja, un ko var izdarīt labāk. Ja? Bet tas ir tas operacionālā riska menedžments vairāk. Bet vai jums ir pārliecība, ka pēc 24. februāra tomēr bankas ir īpašu uzmanību kiberdrošības jautājumiem pievērsušas? Jā, noteikti. Kaut ko dara papildus? Noteikti. Visas bankas ir stiprinājušas savu kiberdrošības jomu, ir papildus aizsardzība, ieviestas, ja, un es teiktu, ka ļoti daudz ir izdarīts tieši šī gada laikā. Šobrīd līdz ar inflācijas samazinās iedzīvotāju maksātspēju, vai jau saredzat 2008. Gada situāciju, kad cilvēki nespēja samaksāt kredītus? Nu, ziniet, nu, nekādā gadījumā es gribētu teikt tā, ka skaidrs, ka inflācija un augsta inflācija ir nepatīkama un viņa mums nepatīk. Un skaidrs, ka procentu likmes, tāpēc arī Eiropas centrālā banka un visu, praktiski visas pasaules centrālās bankas ir paaugstina. Eiropā, starp citu, tās procentu likmes ir viens no zemākajiem, ja mēs salīdzinām to skalā. Tas pagaidām nevarētu teikt, ka mēs runājam par kaut kādu būtisku samazinājumu maksāt spējā klientiem. Atslēgas vārds droši vien ir pagaidām, jo lielie rēķini vēl ir priekšā. Jāskatās, protams. Protams, ka mēs varam sagaidīt, bet atkal paskatīsimies uz to, kādi mēs esam ienākuši šajā situācijā. Salīdzinot ar jūsu pieminēto 2008. Gadu, un tā proporcija, ko jūs rādījāt ar noguldījumiem, ir tā, ka mums kreditēšana ir daudz pat mazāk kā mūsu noguldījumi. Tas nozīmē, ka mēs esam finansiāli stabili. Otra lieta ir tāda, ka bija ļoti stingri arī izvērtēti maksātspējas kritēriju. Vienmēr mēs savās aprēķinos ņēmām arī būtiskas procentu likmi pieaugums. Bet stāstot to visu, es gribu pateikt, ka, protams, ka tādā veidā nevar būt, ka nav kaut kāda individuāla gadījuma. Bet, ja mēs runājam par individuāliem gadījumiem, tad manu un manu kolēģu lūgums ir, ja kāds tiešām ir pamats laicīgi vērsieties pie savu finansētāju, risināsim šos jautājumus. Es domāju, ka pandēmija arī parādīja, ka mēs visi kopā, protams, risināt šos jautājumus. Un es domāju, ka šī situācija ir tikai, nu,
pamainījušies kaut kādi algoritmā daži saskaitāmie, bet katrā ziņā mēs esam daudz stiprāki, kā mēs bijām jūs pieminētā 2000. Kā šī situācija ar inflāciju un maksātspējas kritumu var ietekmēt banku stabilitāti un kā savukārt banku uzrauga darbu? Banku stabilitāti šobrīd mēs redzam, ka tas negatīvi neietekmēs, ja, jo no vienas puses, protams, var būt potenciāli šī te aktīvu kvalitātes samazināšanās, kas nozīmē, ka izsniegto kredītu kvalitāte var, kā saka, bišķiņ sašķobīties, bet tajā pašā laikā pieaugušās procentu likmes, protams, no otras puses ļauj arī bankām pelnīt labāk nekā iepriekš. Tas nozīmē, ka kopā banku pelnīt spēja saglabājas veselīga un laba. Ja mēs runājam par šo te kredītu maksājumu potenciāliem kavējumiem, ja, te arī jāskatās, ka situācija dažādās bankās ir atšķirīga. Un es gribētu teikt, ka mēs ļoti pastiprināt šobrīd tieši šo risku skatāmies un vērtējam. Un mēs ceram, ka nekas būtiski nepasliktināsies, bet tomēr mēs esam, kā saka, protams, vienmēr... Tātad bankās var būt lielākas problēmas nekā citās. Jā, protams, tā var būt. Jā. Tas ir atkarīgs, protams, arī no bankas spējas. Jā, tie ir tādi uzdevumi, kas vairāk ir priekšā. Jā. Un mums, protams, ir svarīgi, lai bankas laicīgi atzīst, ka portfelī notiek kaut kāda, teiksim, kvalitātes pasliktināšanās, laicīgi izveido jau uzkrājumus. Ja tas tiek darīts pareizi pēc tā, kā tam jābūt, tad arī finanšu stabilitātei nekādas būtiska tāda strauja ietekme pasliktināšanās virzienā nebūs. Bet, protams, ka mēs, skatoties arī uz makroekonomistu prognozēm, bet skatoties, kas notiek šobrīd ar energoresursu cenām, ja, protams, ka mēs ļoti uzmanīgi vērtējam un skatāmies, kas notiek ar maksātspēju, un mūsu bažas, protams, vairāk ir skatoties uz kaut kādu nākamā gada pirmo ceturkšņu, otrā ceturkšņa sākumu, ja, kad cilvēki būs nu, izvilkuši cauri tai ziemai, iespējams, kā saka, pēdējo tauku kārtiņu, ja, un tad kaut kas var rasties. Bet tuvākajos mēnešos izskatās, ka tiešām noguldījuma apjoms un tas uzkrātais drošības spilvens palīdzēs. Jā, nu ceru, ka tas nomierināja daudz mūsu skatītājus. Saku paldies raidījumu viesiem. Nākamais Sprieder Delfi raidījums ETR. Pirmdien, bet rīt raidījumā kāpēc. Mani kolēģi Olga Dragiļeva izjautās ārlietu ministru Edgaru Rinkēviču. Šodien paldies, ka skatījāties uz tikšanos. Paldies.